Tavi sapņi, mūsu iedvesma. Mēs ticam sapņiem. Katrs sapnis ir individuāls un personīgs. Sapņu un mērķi ir skaisti un svarīgi. Piepildīt sapņus ir un vienmēr ir bijusi galvenā Oriflame ideja. Tas ir tas, ko mēs darām. Katru dienu piepildām cilvēku sapņus. Vai tu mēdz sapņot? Vai tev ir savi mērķi? Laipni lūdzam Oriflame. Mēs ticam skaistumam. Tavs skaistums ir kaut kas tikpat personīgs kā tavi sapņi. Ar mūsu unikālajiem skaistumkopšanas produktiem, kas radīti Zviedrijā, mēs palīdzēsim piepildīt sapņus un uzlabot dzīvi miljoniem cilvēku. Ja tu labi izskaties, tu arī labi jūties. Un kad tu jūties labi, tu esi gatava sasniegt savus mērķus un sapņus. Mēs ticam tev. Mūsu darbs sākas ar tavu sapni. Tavi sapņi ir mūsu iedvesma. Sapņo, uzdrīksties un tiecies pretī savam mērķim. Mēs iedrošinām cilvēkus sapņot un izvirzīt mērķus, pavadot ceļā uz tiem. Mūsu kultūras pamatā ir cieņa un savstarpēja uzticība. Kopā mēs veidojam skaistuma pasauli, kurā piepildās sapņi. Vai tu vēlies piepildīt savus sapņus? Mēs vēlamies!